jāsaka, tāpat kā daudz Latvijā zinām cilvēki, protams, par mums izsaka visdažādākos viedokļus un rakstu. Un jāsaka, es pats esmu uzaudzējis biezu ādu, un es nesekoju līdz šiem komentāriem. Un es tikai varu salīdzināt to, ka man daudz saka tā, ka rietumos tu aizēji, visi cilvēki smaida, tur ir ļoti pieklājīgi, tu atstāji maku. Atnāca pēc stundas, teiksim, Šveicē tas maks stāvēs. Bet Latvijā ir tā, kad iebrauc tie paši mūsu draugi, viņi saka, bet tev viss tāda drūma, tāda glūna kaut kā no stūra, ja? Un internets tā ir kustība. Vai tas ir, tā ir, teiksim, kultūra uz ceļiem, vai tā ir drošība un, teiksim, kultūra internetā. Un tas var arī parāda mūsu, varbūt, arī to sabiedrības spoguli, kā mēs esam attīstījušies, kā mēs uztveram lietas. Un man žēl vienkārši tā cilvēki, kas varbūt nedzīvo savu dzīvi, bet mēģina ielīst citu dzīvē. Un mēģina varbūt uzjautrināties, teiksim, kaut ko uzrakstīdam, bet viņi jau smējās beigās paši par savu sabiedrību, paši par sevi. Es tomēr uzskatu tā, ka arī katram jaunam cilvēkam, kurš arī, teiksim, nāk, un Latvija tomēr ir liela iespēja zem jauniem cilvēkiem, nu mazliet ir jāuzaudzē arī tā ziloņa āda. Jāsaprot to, ka tie dzīves sīkumi, kad ir daudz svarīgākas vērtības un prioritātes kā veselība, vecāki, izaugsme, karjera, un uztver to kā tāda sīkuma, tāda mazoda kodieni, kurš varbūt vienā vietā un vienā brīdī viņš iesāpās un viņš pēc tam pāriet. Un tiešām necensies pievērst šiem dzīves sīkumiem uzmanību. Dzīve pamatos sastāv no lielām lietām. Man vienkārši žēl to jauniešu, kas raksta, kas tērē laiku un, teiksim, tajā pašā laikā nelas varbūt grāmatas, neskatās kādas labas filmas vai neiet uz teātriem, bet tādā veidā izklaidējās un, kā saka arī latvieši, katrs izklaidējās kā māk. Nu, viens raksta šos komentārus negatīvos, un tas ir varbūt tādā veidā viņš varbūt izliek to, kas viņam dienā ir sakrājies. Saprotams, ka interneta laikmetā ir tā, ka ne tikai tie saucamie tie blendi ar internetā var atļauties kaut ko, bet arī, teiksim, mūsu tiesības sargājušās institūcijas, kā policija, drošības policija, protams, ka seko līdzi un ar IP adresēm var diezgan precīzi noteikt cilvēku atrašanos vietu arī internetu kafejnīcās. Un mūsu valstī, ja ļoti, ļoti vajag kādu atrast, vienmēr atradīs. Bet kas, manuprāt, arī ļoti svarīgi ir tas, ka portāliem tomēr jāuzņemās zinām atbildību, un ja no vienas IP adreses nu, raksta, nu, teiksim, tā pārākajās nesmukums, jo vienkārši vajag nogriezt uz visiem laikiem no šī datora pieeja konkrētajiem portāliem, un lai tas cilvēks varbūt tā uz 3 gadiem tiek ieslēgts varbūt, teiksim, savā dzīvoklī, un varbūt viņš spēlē tikai datorspēles savā datorā. Vai jūs zināt, ko es tagad daru? Es no sāku diezgan kritiski skatījos, un viens no tādiem atslēgšanās relaksācijas veidiem ir joga. Varbūt tiem jauniešiem, kam tiešām varbūt kādreiz nu, sasprindzinājums visu, aiziet, teiksim, stundu, padarbojoties karstajā jogā, 40 grādu temperatūrā vai vienalga vienkāršajā jogā, un pamēģināt meditēt, un kāds 10 minūtes vispār nedomāt ne par ko. Vai jums ir izdevies kādam 10 minūtes nedomāt ne par ko?